Tikai 9 dienas līdz Rīgā no visas Latvijas saplūdīs dziedātāji un dejotāji, lai svinētu svētkus. Dziesmu un deju svētku rīkotāji saka, viss, ko var saplānot, ir saplānots. Arī glābšanas dienestiem darbu grafika svētku laikā jau ir skaidri. Mediķi gan norāda, ka to, cik patīkami būs svētki, lielā mērā noteiks cilvēku sagatavotība iespējamajam lieliem karstumam. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Dziesmu un deju svētku noslēguma koncertā visticamāk piedalīsies rekordliels dalībnieku skaits – teju 23 tūkstoši, saka virsdiriģents. Svētku programmu viņš raksturo kā dinamisku. 150 gadu uzliek zināmas pienākumus, un būs tikai viens jaundarbs noslēguma koncertā. Tātad publika, ar kas klausīsies noslēguma koncertu, varēs atpazīt ļoti daudz muzikas. Noslēguma koncertā jau būs arī ne tikai dziesmas. Kādreiz bija vairāk dziesmu, mazliet dejas, tad šoreiz deja īpatsvars ir ļoti liels. Mums ir speciāli viens jauns deju uzvedums, kas saucās Novada sanāciens, kurā mēs rādīsim visas iespējas, kādas skan patreiz katrā novadā, ieskaitot arī Sēlī. Bet pirms noslēguma koncertu vēl vairākas dienas, kas gan dalībniekiem, gan skatītājiem būs veiksmīgi jāpavada, iespējams lielā karstumā. Un lielākais svētku bubulis ir pārkaršana. Liena Cipula gan vēl uzsver, svētku laika naktīs ir kārtīgi jāatpūšas un ne vecrīgā. Naktī ir jāguļ, nevis jāsvin, vismaz starp koncertiem ir jābūt atpūtas režīmam, noteikti ir jābūt līdzi ūdenim. Ugunsdzēsēji neapsola, bet centīsies nodrošināt arī vēsu dušu, ja būs tāda nepieciešama svētku dalībniekiem. Organizatori uzsver, ka šogad šis tas būs atšķirīgs, piedomās tieši par cilvēku labsajūtu. Bet tā, ka viss būs ideāli, tā arī nesaka. Jūs taču zinat, vai nekādiem lieliem pasākumiem. Visu laiku mēs vēl slīpējam, precizējam, atrodam niansītes, ko vēl kaut kā var uzlabot. Protams, ka lielās līnijās viss ir sagatavots, gatavs. Bet pārējiem, kur svētkos nepiedalīsies nec kā dalībnieki, nec skatītāji, iesaka pilsētu pamest. Sastrēgumi būs. Rīgas mērs norāda, ka visas ielas, kuras vēl var paspēt noasfaltēt, būs ar asfalta sagumu. Šur tur gan ierobežot kustību saglabāsies sevišķi Koknesis prospektā. Lielākā daļa noasfaltēta pabeigta. Viens posms, kur vēl nav pilnībā asfalts uzklāts, mans personīgs rīkojums bija sagatavojiet tā, lai tur var braukt automašīnas, autobusi, staigāt cilvēku droši. Pēc svēkiem ejiet iekšā atsāciet darbu. Izmitināšana, ēdināšana un gulēšana dalībniekiem ir atrisināta, saka rīkotāji. Viņi arī piemin, ka vēl var iegādāties biļetes uz dažiem koncertiem. Dāvids Frenenfalds, Mikola Bastendžievas, Latvijas televīzija.